Pokeru spēlēšana, tas ir mans darbs. Tā par azartspēlēm internetā var teikt daudzi Latvijas iedzīvotāji. Taču azartspēļu uzraugu un spēļu zāļu īpašnieki vērš uzmanību, ka 99% spēļu internetā organizētas bez licences. Latvijas spēļu biznesa asociācijas aprēķini liecina, ka valsts nesamaksātos nodokļos ik gadu zaudē aptuveni 2 miljonus latu. Par plāniem ierobežot nelicencētās interneta spēles Kārļa Goldberga Kristapsons sižetā. Interneta pokers mūsu valstī popularitātes virsotnes sāka iekarot pirms aptuveni 3 gadiem. Kopš tā laika spēlētāju skaits ir strauji pieaudzis, un daļa no tiem nespēlē vairs tikai prieka pēc. Galvenā interneta pokera atšķirība no spēļu zāles ir tā, ka nav jāspēlē ar automātu, kas galu galā vienmēr uzvar, bet ar reālu cilvēku. Tāpēc ar labām iemaņām pokers internetā var kļūt par maizes darbu. Man pat vairs nepatīk teikt, ka es spēlēju pokeru. Es strādāju pokeru. Tad, kad es to daru, es esmu apsēdies pie datora, es noteikti to nedaru, ja es esmu noguris vai es apsēžos pie datora ar domu pelnīt naudu. Studijas man apmaksā valsts, bet, būtībā ikdienas izdevumiem pilnībā pietiek. Par konkrētām summām jaunieši nerunā, vien piebilst, ka labākie spēlmaņi pat pamet studijas universitātē un nododas tikai naudas pelnīšanai ar pokeru spēli. Latvijas spēļu biznesa asociācijā norāda, ka interneta azartspēles mūsu valstī iecienījuši aptuveni 15% no visiem azartspēlmaņiem. Tā ir vērā ņemama industrija, kas Latvijā darbojas nelicencēti un nemaksā nodokļus. Nodokļi netiek maksāti pilnībā nekādi, ja valstī ir 0. Protams, ka konkrēti šādiem ir ļoti grūti. Otrs ir, ka šie te uzņēmumi atļaujās arī reklamēties, ja, ko pašlaik Latvijas likumdošana ļoti skaidri pasaka, ka azartspēles Latvijā reklamēt nedrīkst. Latvijā ir tikai viens licencēts interneta azartspēļu organizators, kas nodarbojas ar totalizatoru un aizņem mazu tirgus daļu. Aptuveni aprēķini liecina, ka nereģistrētie spēļu organizatori mūsu valstī nodokļos gadā nesamaksā 2 miljonus latu. Izložu un azartspēļu uzraudzības inspekcijā skaidro, ka viņu rokas ir par īsām, lai tiktu klāt nelicencētajiem interneta spēļu organizatoriem. Šie te interneta azartspēļu organizētāji visbiežākā gadījumā licences ir saņēmuši kaut kur kādā ārzonā, lielākoties Malta, Gibraltārs, Džersijas sala, Menas sala, bet tā ir arī tikai licence. Pati dibinātāji, paši īpašnieki, paši pat no kurienes tiek raidītas šīs te ir vēl kādas salas pavisam prom, Seišelas salas, Baham un tā tālāk. Pēc ilgas un sarežģītas saskaņošanas Finanšu ministrijā aptuveni pēc mēneša ir gatavi iesniegt ministru kabinetā likumu projektu, kam vajadzētu ierobežot nelicencētās interneta spēles. Likumprojektā ir 3 pamata piedāvājumi – nelicencēto spēļu mājaslapu bloķēšana, spēlmaņu banku maksājumu kontrole, bet, lai radītu motivāciju legalizēt šādu nodarbi, tiks piedāvāts par 5% samazināt nodokli. Likuma izmaiņām par pamatu ņemta Igaunijas pieredze. Igaunijā pēc likuma pieņemšanas daļa nelicencēto spēļu organizatoru pazuda, bet lielākie legalizējās. Latvijā minētais likums pats ātrākais varētu stāties spēkā šī gada beigās. Kārlis Goldbergs Kristapsons, Valds Sauzāns, Andris